Re, viss ēters ir te! Rekordlielais ziedojums sabiedrisko mediju labdarības maratonā dot 5 pierāda, ka sabiedrībai nav vienaldzīgas problēmas, ar kādām spiest sadzīvot cilvēki ar reidzes, dzirdes vai kustību traucējumiem. Labdarības maratonā dot 5 lūdzām atbildīgās iestādes veikt dažādus uzlabojumus, lai atvieglotu dzīvi cilvēkiem ar invaliditāti. Un šodien Saeimas komisijā gandrīz 2 stundas tika pārskatīti ministrijām dotie uzdevumi un to izpildi. Kā tām veicies? Turpina Vitāna Strate. Un tā tad. Maratonā dot 5 sabiedriskie mediji nevien savāca rekordu lielu naudas summu cilvēku ar invaliditāti ikdienas uzlabošanai, bet arī aktualizēja tās daudzās problēmas, ar kurām saskaras cilvēki ar redzes, dzirdes vai kustību traucējumiem. Un maratona noslēgumā, kā ierasts amatpersonām, nosūtīta vēstule ar uzdevumiem. Šodien par iesākto un padarīto amatpersonas sniedz atskaites Saeimā. Galvenais darāmais – veicināt vides pieejamību. Un Ekonomikas ministrijā atzīst, lai gan uz papīra būvniecībā viss ir kārtībā, dzīvē tomēr novērotas atkāpes un nepilnības. Tas, ko mēs plānojam darīt, ir pastiprināt būvu speciālistu atbildību par šiem jautājumiem un paredzēt smagākus sodus par vides pieejamības prasību neievērošanu, lai tas tiešām būtu, nu, lai viņi atbildētu arī ar savu profesionālo darbību un ar savu sertifikātu. Infrastruktūra jāuzlabo arī skolās, kultūrvietās un sabiedriskajā transportā. Attiecībā uz pārvietošanos sola līdz nākamajam gadam modernizēt visas dzelzceļa stācijas. Sola arī pārvadājumus autobusos cilvēkiem ar kustību traucējumiem, gan to, ka autoostas nākotnē varētu nodrošināt pavadoni, kas palīdzētu cilvēkam izkāpt un iekāpt autobusā. Neapšaubām vēl daudz, kas darāms ne tikai fiziskai infrastruktūras uzlabošanai, bet arī sabiedrības iekļaušanai, lai sabiedrība pati būtu arī atvērtāka un atbalstošāka dažādām cilvēku grupām. Trūkst konkrētības, formāli ir labi, bet praksē tālu no tā. Tā noklausoties ministriju un to padotības iestāžu pārstāvju aptuveni 1,5 stundas garumā sniegtās atskaites secina vairāku atbildīgo nevalstisko organizāciju pārstāvju un vēstules autori. Klausoties ministriju pārstāvis, liekas, ka valstī viss ir kārtībā. Un paskatāmies, kāda cilvēks reāli jūtās. Nevis to, vai mums normatīvas kārtībā, vai viss ir pareizi, bet kāda īsti no tā cilvēka viedokļa, vai tiešām viņam ir laiks dzīvot, vai viņam tomēr, kā teikt, ir ārkārtīgi daudz laika tiek patērēts, lai viņš tiešām izcīnītu šīs lietas. Tas ir sistemātiski jāsakārto, tāpat kā jārod finansējums dažādu tehnisko palīgu līdzekļu nodrošināšanai. Mūsu lielākā sāpe ir šis te finansējums, un mēs 20 gadus, jau te 20 gadus vācam ziedojumus mūsu iedzīvotājiem dažādiem palīgu līdzekļiem, un šis naudas jautājums vēl joprojām ir ļoti, ļoti sāpīgs, jo tas cilvēka līdzmaksājums par ortozēm, par ratiņkrēsliem, par mājokļu pielāgošanu ļoti, ļoti neadekvāti augsts. Pie uzdoto uzdevumu izpildes Saeimas komisija sola atgriezties vēlreiz, lai jau skaidrotu, kas ticis izpildīts, bet kas ne. Vitāna Strate, Latvijas televīzija.